60 metrus augstais karoga masts uz AB Dambju šogad oktobrī svinēja 4 gadu jubileju. Pašu karogu gadā nolaiž un paceļ apmēram 30 reizes. Projekta mērķis – vairot iedzīvotājos patriotiskas jūtas – ir sasniegts. Nav reizes, kad nolaižot karogu, kāds meistariem nepiezvanītu un nepajautātu, kur tas palicis. Jā, mums tas jau ir kā patīkams rituāls. Sākumā bija tā, ka skudriņas pār ķermeni skrēja pāri, un mēs esam tie, kas var pacelt lielāko Latvijas karogu un godināt tādā veidā tur kādas valsts svētkas vai vienkārši cilvēkiem, lai būtu gaišāks prāts, kā saka. Tas ir pozitīvas emocijas. Karoga masts ir gandrīz divreiz augstāks nekā tuvējā 36 metrus augstā viesnīcas ēka. Lielajā balstā sākotnēji celti turpat 5 stāvu mājas augstumu karogi. To izmērs bija 20x10 metri. Ar laiku gan pārgājuši uz mazliet mazāku formātu 16x8 metri. Tā drošāk gan karogam, gan tā meistariem. Nevelti darbā pie karoga tā plīvojošajā galā stājas uz kājām stabilākais darbinieks. Karoga svars ap 20 kg, kas vējā uzvedas kā milzu būra. Pirms aģentūra apkalpoja šo mastu, to darīja firma Algota. Esmu dzirdējis stāstu, ka laižot karogu lejā ar buras efektu ir pacelts gaisā pat pieaudzis vīrietis. Viņš ļoti labi plīvo un tie gali ir tā kā pātag. Viņš sitās tas karogs tā kā pret sevi un pats sev dara pāri, kā saka, jo lielāks karogs, jo lielāka pātag un vairāk sev noder to postu. Mēs cenšamies jau laicīgi jau skatīties, tā ka jau pie 12 metru sekundē vējš brāzmā sāk celties. Mums ir sava meteostacija tur sākumā uzstādīta, ko mēs varam skatīties tās vēja tendences. Un tad mēs braucam un laižam lejā, un tad mums ir iespēja pēc iespējas mazāk bojājumu nodarīt, tad vieglāk to karogu ir salabot. Laikapstākļu nianses arī skaidro satrauktajiem iedzīvotājiem. Visilgāk līdz pat divām nedēļām karogs mēdz būt noņemts pavasaros un rudeņos, kad vējaināks laiks. Bet šovasar tas pazuda arī uz iespaidīgā remonta posmu. Sadarbībā ar industriāliem alpinistiem tika notīrīta visa vecā krāsa, tika nogruntēts un divreiz nokrāsots visas masts un tika veikts remonts rotējošajam mehānismam augšējā daļā. Pašvaldības aģentūra, kā pamatuzdevums, ir apkalpot Rīgas ielu luksaforus, par karogu rūpējas jau 3. Gadu. Valsts simbolam, kas vērtējams kā nopietna inženiertehniska būva, ir savs budžets apmēram 25 tūkstoši eiro gadā un viena atbildīgā darbinieka štata vieta, ko pagodināt ieņem Ainārs. Viņa komanda darbojas pēc darba gaitā izstrādāta plāna, lielākoties strikt ievērojot tehniskos noteikumus. Uz valsts svētkiem gan karogu cenšas paturēt mastā, lai arī kādi vēji pūš. Madara Rudzīte, Toms Tākulis, Jauns LV.